Labrīt, vēlreiz 8-19 minūtes, nu tad par to maģiju parunāsim. Par to maģiju Iluzionisma teātris Mistero sadarbībā ar Itālijas vēstniecību Latvijā piedāvā itāļu rakstnieku Italo Calvino simtgadēju veltītu iluzionista Dante Speciāli Mono izrādi Likteņu krustcelis. Izrādu šo svētdien, bet mēs esam gatavi uzzināt vairāk jau tagad, tādēļ mums uz interviju pievienojas aktieris iluzionists Dante Pecoli. Režisors no Itālijas Gianluca Barbadori un arī Itālijas vēstniecības pārstāvniecības vadītāja vietnieks Federico Palmieri. Un, protams, arī Dace Pecoli, Mistero dibinātāja. Labrīt. Vadītāja, labrīt. Labrīt visiem. Buongiorno. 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 Labrīt, jā, protams, Dante, es saprotu, ka šis ir tavs oriģināls projekts. Kā līdz šai izrādē un kā līdz šai idejai vispār nonācāt? Sākotnēji es vēlējos, lai ir kaut kas vizuāls un sākam rītu kaut ko skaistu. Mēs jau esam apmuļķoti. Iepriecināti, protams, arī. Apžilbināti. Jā, šis projekts bija aicinājums no paša režisora, bet arī no vecākiem. Režisori viņu satika Kolumbijā, ja es nemaldos, arī strādājot pie kādas teātra izrādes. Un aizejot uz Itāļu filmu festivālu Latvijā, es satiku Itāļu vēstnieku, kuram es kaut kādā veidā arī iepatikos, kā personāšu varbūt. Un tad viņš ieteica mani arī režisoram, kā aktieri priekš šīs izrādes. Tad mēs sākām jau sazināties agrā decembra sākumā un par šo izrādi arī veidot turpinājumu. Dace, pajautājot režisoram itāļu valodā, kas tad ir tas būtiskākais šajā izrādē un kā režisors vērtē sadarbību ar Dante? Jā, cosa importante che dovreste dire di spettacolo è dici di per favore di collaborazione di Dante, come è andato e come sta andando? So, he speaks Latvian, you speak Italian, I speak English, in italiano, ok. No, la cosa più importante è l'argomento dello spettacolo. Pati svarīgā, kā ir šīs izrādes ideja. Perché partendo da un testo di Italo Calvino e dall'uso dei tarocchi e della magia... Pirmkārt, es tikai piebildīšu to, ka šogad ir 100 gadi aprit Italo Calvino, kas ir viens no populārākajiem itāļu autoriem, rakstniekiem. Un tā tad ir svarīgi, mēs aizņēmāmies šo ideju no Italo Calvino izrādes, kur viņš stāsta galveno ideju, izmantojot kā galveno instrumentu taro kārtis. Esatto, partendo da questo abbiamo messo in scena una riflessione sulle nuove generazioni. Un caur šo instrumentu viņš parāda tādu atspulgu par aktuālākajām problēmām šobrīd pasaulē, tīpaši jauniešu vidū. Quindi è dedicato ai giovani fondamentalmente. Tad viņa ir jauniešiem veltīta izrāde arī. Par jauniešu problēmām. Jā. Pajautāt varbūt uzreiz ar Itālijas vēstniecības pārstāvjiem par šo rakstnieku, par viņu simtgadu, par to devumu Itālijai kopumā. Voi per favore raccontare di Italo Calvino e di appoggio ambasciata italiana in questo progetto. Calvino è un autore molto importante per la letteratura italiana contemporanea. Viņš ir mūsdienu autors, ļoti svarīgs autors Itāļiem. Ma anche molto amato in Lettonia, molto tradotto anche in Lettone. Bet viņu mīl arī latviešu publika izrādās. Ir ļoti daudz Calvino, Italo Calvino grāmatas tulkotas latviešu valodā. Quindi per l'ambasciata d'Italia a Riga è importante unirsi alle celebrazioni per i 100 anni della nascita di Calvino con un evento qua in Lettonia. Un tieši tāpēc šis notikums... pasvītros Italo Calvino kā autora svarīgumu. Nu, ko, brīnišķīgi. Gan Itālijā, gan Latvijā. Gan Itālijā, gan Latvijā. Dante, nu, kas ir tas, ko skatītājs šajā izrādē jūt, redz, pārdzīvo, līdzpārdzīvo, smējies, pārdzīvo? Kāds ir tās sajūtas vispār skatītājiem šādās mistiskās, mistēro izrādēs? Kam gatavot? Kam gatavot? Jā, šajā konkrētā izrādē. Jā, šajā konkrētā, protams. Šī izrāde būs... Teātra izrāda ar trika iespraudumiem, kas būs kā vizuāla reprezentācija stāstam. Izrādes posmā tiks iepazīstinātas daudzas un dažādas aktuālas mūsdienu tēmas, kuras varbūt arī ir aizskāris Calvino. Un caur šīm tēmām mēs vēlamies likt cilvēkiem varbūt filozofiski pašajām atspūkļot sevi stāstā. Varbūt viņi saskata kaut kādu savu dzīves patiesību, varbūt tur ir kaut kādi apgrūtinājumi bijuši, kaut kādi kāpumi, un katrs uzreiz izvedo savu stāstu savā galvā, dzirdot šo stāstu, kas ir ļoti daudzpusīgs savā tekstā. Kas jums tajā lādē līdz? O, lādē ir daudz, kas labs. No, var atklāt. Jā, pirmā lieta, ko es vēlētos sākt, tā kā rīts ir atjautības jautājums, lai mazliet iekustinātu prātu. Nu, redzēs, kā mums iesāk. Mums ir divas aukliņas, bet
viena no šīm aukliņām ir garāka nekā otra. Tā ir savdabīga optiskā ilūzija. Tāpēc es palūkšu izvēlēties un satvert aukliņu, kura pēc jūsu domām ir pati garākā. Man, jā. Jā, vai nu šī, kā jums šķiet? Tā, nu tagad jau savirpinājās, nu manuprāt, tā tad šī aukliņa šī, ir garāka. Okay, tad turam cieši jā. Un skatāmies divi gali, divas aukliņas, viens, divi, trīs. Viena aukliņa! Ļoti labi, ļoti labi. Izdevās. Savukārt, es vēlējos pajautāt, vai gadījumā brokastīs neēdāt gadījumā kādu maizītī, varbūt? Vēl neēdu brokastīs. Vēl neēdu brokastīs. Tad varbūt tas ir no vakardienas vienkārši, tā kā mēs runājam par Itālijai zaules, bija salāmī palikt. Tā varbūt jau man dažādās. Itāļu salāmī. Itāļu salāmī reklāma. Tas, jā. Un turpinājumā tad es varu parādīt arī kaut ko eksperimentālu, pamēģināsim maziņu tādu spēli izspēlēt. Šeit visu šo laiku būs tāda maza kastīte. Mums jānāk tuvāk. Jūs varat arī droši nākt tuvāk, jā. Pagaidām atstāsim šo šeit, ka varbūt kaut kā sāniski, lai redz jā. Galdu. Yes, ļoti labi. Lūk, šeit man ir dažādas kartiņas ar uzzīmētiem cilvēciņiem. Centos vismaz visus vienāds uztaisīt. Okay. Un spēles noteikums ļoti vienkārši. Varat sākot, lūksim kartiņas šeit, iedošu jums. Marķieri, palūkšos atvert šādi. Šādi? Un es, šādi, jā. Jā. Un es kustināšu kartiņas. Tikmēr jūsu uzdevums būs atstāt četrus punktus, jebkurā vietā, kurā jūs atvērsat kartiņas. Tikmēr griežu droši varat atstāt. Tagad, jā. Jā, viens, divi, trīs un četri. Ļoti labi, es esam marķieri ciet. Ok. Kur ir? Četri punkti. Tā, nu. Kur tu trāpīji? Gāja veiksmīgi, gāja veiksmīgi, gan rīz veiksmīgi. Vienu trāpījām, tad ir veiksmīgi, ir grūti, nav vienkārši. Kā bija mērķis attiecīgi, jā. Jā, nav vienkārši, bet, kā mēs redzam, trīs ir garām, viens ir iekšā, un šeit man bija maza kastīte, un te man bija maz pareģojums. Paskatīsimies, kas tad mūsu pareģojumā ir. O. Oh. Mums ir tieši kā viens punkts šeit, viens punkts šeit, viens punkts šeit, un viens punkts šeit. Tas nozīmē visās tiešnieši pašās vietās. Jā. Ilze, kā tev un tas ir? Precīzi. Izdevās abiem. Arī tev ir noslēpuma, ne tikai Dantēm. Vaģīs noslēpuma. Klausies, nu, nevar saprast. Mēs tā kā... Nē, nu, es jau projām, viss man tā garāka aukliņa rokās ir. Nezinu, ja man ir jādod apakaļ Dantēm. Ir jādod apakaļ. Mēs kā iluzionismu teātris, Tēro esam ļoti pateicīgi Itālijas vēstniecībai. Šī nav mūsu pirmā sadarbība, kur viņi mums palīdz popularizēt itāļu kultūru Latvijā. Tā kā liels paldies par šo atbalstu un būs daudz dažādi interesanti projekti. Būs vēl, nāciet vēl lūdzu pie mums, jo mēs esam priecīgi šajā rītā arī nedaudz būt, nu, pavilkt uz zoba, varbūt apčakarēti. Bet mums tā katrā jau prieks un lai tiešām izdevusies svētdien izrāde un lai daudz skatītāji tur jāpiesakās iepriekš, saprot, jā. Jā. Tad, lai tas viss notiek. Vēl kāds? Vēl kāds? Nu, man ir pēdējais jautājums. Jūs kafiju dzerat ar cukuru vai bez cukura? Es kafiju nedzeru. Jūs kafiju nedzeru? Tu dzer? Tu tēju dzer. Tēju ūdeni, jā. Un tēju ar cukuru? Biežāk bez. Ar medu? Jā, ar medu, jā. Es palūkšu panākt tuvāk, ja es parādīšu, kas notiek, kā iluzionisti lūk ir cukurs. Iebersim rokā cukuru. Ok. Un paņemsim mazu šķipsniņu, ar kuru mazliet cukurs. Bet ja mēs cukuru mazliet pavirpinam. Izveidojot graudiņš. Jā. Režisors Gianluca. Priekš jums. Jā. Paliekās. Jā. Režisors Gianluca teica, ka viņš neatbildēja uz jautājumu par to, kā tad viņam gāja ar Dante viss šīs izrādes no? Process. Jā, no? Gāja? Cosa? No. Come andato con Dante? Volevo solo dire. Viņš gribēja tikai pateikt, ka? Io ho cominciato a fare regie 25 anni fa. Viņš 25 gadus atpakaļ sāk strādāt pie dažādiem projektiem. Il mio sogno era sempre stato quello di fare uno spettacolo di teatro e magia. Viņa sapnis bija beidzot iestudēt izrādi, kurā būtu arī iluzionismu māksla iekļauta. Un beidzot šis sapnis ir piepildīts. Dovevo arrivare in Lettonia. Viņam vajadzēja ierasties Latvijā, lai šis viņa sapnis piepildītu. Redziet, Latvijā sapņi piepildās. Brīnišķīgi un paldies jums tiešām. Paldies. Per me un regalo. Jā, un tā viņam ir dāvana, labākā dāvana. Tas var būt. Dan to ļoti arī novērtē. Paldies, ka viesojāties arī mums. Mēs dosimies atpakaļ šobrīd pie galda. Es ar savu cukura graudiņu iestipriniet. Nu, man jāatstāja tajā tējā.